Čau, čau! Čau! Tā, aprīlis ir noslēdzies. Jā. Aprīlis ir noslēdzies, un ar to mēs gribam pateikt, ka blūza mēnesis ir... Noslēdzies. Jā, super. Blūza izaicinājums beidzies. Laiks jaunam izaicinājumam, bet pēc tam vēl jāpabeidz tas, ko jāapkopo rezultāti par blūza mēnesi un par to, kas tajā ir piedalījušies un jāveic izloze. Jā, bet tur pa izlozi bišķiņ savādāk. Nebūs nekāda izloze, jo, kā mēs teicām, mēs vienkārši random apsveiksim kādu, bet mums tur ir neliels pārsteigums. Un pa cik ir tā, ka blūza mēnesis mēs tā kā ļāvām vēl nobeigt šo visu pasākumu dažas dienas ilgāk, tad to kopīgo gala rezultātu un to mūsu verdiktu un ko tad mēs apbalvojam un kuru mēs apsveicam, mēs paziņosim. Nu, mēs jūtam, ka tas varētu būt piektais datums. Es ceru, ka mēs tajā ietrāpīsim. Piektais no piektais, jā. Un tā centrālā doma ir tāda, ka šo te daļu, es nezinu, kas te redz, ne, mēs ieliksim storijā, jūs noteikti, kas redzat rezidentu grupā, bet mēs esam uztaisījuši Vocal Master kanālu Telegram kanālu. Un tas būs tāds kanāls, kur mēs ar Anniju, vai citreiz varbūt es kādu muļķību ielikšu, vai varbūt Anni ieliks kādu gudrību, un tad mēs tā kā mēģināsim aktivizēt to mūsu klātesamības procesu, un tad tajā kanālā arī mēs paziņosim, kas tad ir ko dabūjis un kā tad tas viss process notiekās. Kā... Bet paziņosim arī Telegram grupā. Rezidentu čatā, ja? Protams, jā. Visi visur redzēs un neviens nekur nepalaidīs neko garām. Jā. Un... Tas ir numur viens. Numur viens. Un kas ir numur divi? Numur divi. Aprīlis ir sācies. Nē, maijs ir sācies. Es jaucu, aprīli. Labi, maijs ir sācies. Annie bija brīnišķīga doma par maiju. Jā, tā kā pavasaris parasti ir mums ceļa augšā visādas emocijas foršas un rada iemīlēšanās sajūta arī tad, ja tāda jauna iemīlēšanās nenotiek. Pazīties, pavasaris, jā, viss paliek zaļš. Jā, viss mostās un viss. Tad mums redz doma pasludināt maiju par mīlestības mēnesi. Un dziedāt dziesmas, kas ir par mīlestību. Jebkurā valodā. Nu, jā, jebkurā valodā, kurā gribas, kurā tiek dziedāts par mīlestību, dažādos veidos, līdz ar to tā izvēle varētu būt vēl plašākai nekā blūza mēnesī bija pagājuši mēnesis, līdz ar to vēl mazāk atrunas, ka nezinu, kuru dziesmu dziedāt vai nevar atrast, nevar ievērot dziesmu. Dziesmas par mīlestību ir ļoti, ļoti daudz, kā piemēram L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even though as everyone would do adore, can love. Un tā tā. Nu kaut kā tā. Bet var ņemt arī latviski. Nu, visādas tur ir pa mīlestību dziesmas, visu šlāgeru dziesmas, var ņemt kaut ko krievisku, var ņemt arī ķīnisku, japānisku, varbūt ieliekēt vienu vārdiņu love, piemēram, iekšā, ja baigi nesaprotam valodu. Amo, jā. Noteikumi tieši tādi paši, vismaz minūti, sūtam iekšā, piedalamies, mēs pašērojam un... Postojam storijos, Facebookā, Instagramā, TikTokā, sūtam mums e-pastā, rezidentu čata grupā, nu kur mēs gribam un dalavies ar mīlestību, caur dziesmu. Un ir viena mazlietiņa, mēs tā kā teicām, ka balvas princips būs ļoti līdzīgs, arī būs dziesma un varbūt vēl kāda lietiņa, tā nevar vēl saprast. Dziesmas nodarbība. Jā, dziesmas nodarbība, bet precīzi par balvas to formātu, kā tas notiksies un kāds būs nosacījumi un cik plašam lokam un tam līdzīgi, mēs paziņosim pie apbalvošanas, jo tas ir viss saistīts ar pagājušo mēnesi. Apbalvošanā paziņosim, kādas balvas mūs sagaida mājā. Jā, nu šis tāds īsais video, tātad sveiciens no mums vēlreiz. Mēs gribējām pateikt, ka mums ir izveidots Vocal Master Telegram kanāls. Slēdzamies, vienojamies klāt. Sekojam līdz jaunumiem. Annija apņemās, nu kā minimums reizi nedēļā ielikt Protams. Kādu gudru domu tur. Jūs tur varat komentēt visu laiku apakšā un lai viņi ieliek vēl kādu gudru domu. Jā. Es būšu prātīgs un arī pratīšos ik pa laikam parādīties. Var uzdot arī jautājumus komentāros, kas, protams, palīdz nu, tā kā zināt, ar kādu vēl gudru domu vajadzētu padalīties. Jā, vēl joprojām Vocal Master aplikācija pieejama App Store un Google Play, tā kā lejupladēt, pastīties, kas tur ir priekš bērniem, mums tur vienojās jaunieši klāt, un tas ir tāds foršs pasākums, kas var būt noderīgs. Un gatavojamies aprīļa
Nē, maija! Aprīl, es atkal jauc. Maija mīlestības mēnesim jau tagad negaidam uz pēdējām dienām, jo ar aprīlu mēs redzējām tie, kas ļoti daudz sarosījās pēdējā aprīļa dienā vai 1. maijā un kaut ko iesniedz, bet tad mēs nepaspējam ar visiem padalīties un visus tā kā nošērot sociālajos tīklos, tāpēc jo ātrāk sāksim, jo labāk būs. Jā. Nu, ko, un jo nu... vairāk dziesmas varēsim nodzēt. Nu, viss. Viss. Bučas, mīlam! Atā! Čau!